Iziesim darba kārtību. Par ārstu sadaļu vai ir kādi jautājumi? Tur nav bija. Tālāk pie saskaņotājiem finanšu ministrija 2.3 un 2.4 pa nedēļu lūdzu atlikt, ņemot vērā, ka ir vajadzīgs vēl pārunas ar partneriem un termiņu precizēšanu. Nav iebildumi, jo tie mums nav. 2.1 arī tika pa nedēļu atlikts. Vai ir vēl kādi priekšlikumi? Lūdzu, iekšlietu ministrs. Jā, labdien, kolēģi. Man būtu lūgums jautājumu, kas ir 4.1. Tas ir atbildes projekts, tas arī saskaņots visām ministrijām, un 6.1, kas ir attiecīgi kārtējā uzņemšana naturalizācijas kārtībā. Uz atdaļu, un vēl jau drīkst, kā ārlietu ministrs pienākumu izpildītājs 5.1 ar informatīvais ziņojums. Eiropas Savienības ārlietu ministru neformālo sanāksmu arī viņš saskaņots, varbūt arī. Jā, droši vien paliek jau par Eiropu padomu, kur to tāpat viņš paliks vēl slēgt, vēl ir darba kārtībā, kas pēc satura ir līdzīgi. Vai ir kāda iebilduma? Nav iebilduma. Tad sākam izskatīt šodienas darba kārtību par ārstu sadaļu, vai ir kādi jautājumi? Iebildumi nav akceptējami. Paldies. Jautājums 2.2. Rīkojuma projekts par ministru kabineta atzinības rakstu piešķiršanu no kultūras ministra lūdzu. Lūdzu. Jā. Tad, lūgums ir atbalstīt ministru kabineta apbalvošanas padomas priekšlikums. Tuvojās 4. Maijs, svētku diena. Iespēja vairākiem cilvēkiem pateikt paldies par darbu. Kārt jau mūsu sargiem, valsts robežas sardzes Ventspils pāvārds priekšnieku vietniekam jūras jautājumos pulkvežu leitnantam Raimondam Garajam par sevišķiem nopelniem nozīmīgi ieguldījumu valsts robežas sardzes stiprināšanā un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Eiropas lietu un starptautiskās sadarbības nodaļas vadītājiem Jānim Ivanovskim par nozīmīgu ieguldījumu valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta attīstībā. Tad lūgums arī atbalstīt atzinības rakstu piešķiršanu Latvijas Republikas vēstniecības Amerikas Savienotajās valstīs. Vēstnieka palīdzēja Lijānai Eglītei par nozīmīgu devumu vēstniecības darbības nodrošināšanā. Tāpat tās arī ir aicinājums atbalstīt atzinības rakstu piešķiršanu mūsu mācības spēkiem. Lauksaimniecības universitātes lauksaimniecības fakultātes agrobiotehnoloģijas institūta profesoram vadošajam pētniekam lauksaimniecības doktoram Aleksandram Adamovičam par ieguldījumu lauksaimniecības zinātnes attīstībā. Tāpat tās aicinām ar atzinības rakstu apbalvot Rīgas klasiskās ģimnāzijas direktoru Romānu Lievu par nozīmīgu devumu Latvijas izglītības sistēmas veidošanā. Un no Latgales plānošanas reģiona aicinām ar atzinības rakstu godināt Ivetu Maļinu Tavūnu, kas ir plānošanas reģiona pārvaldniece pateicībā par nozīmīgu ieguldījumu Latgales reģiona izaugsmes veicināšanā. Un lūdzam atzinības rakstu Garajam un Ivanovskim pasniegt iekšlietu ministru Rihārdu Kozlovski. Eglītes kundzei lūdzam ārlietu ministru pasniegt atzinības rakstu Adamovičam un Alijevam izglītības zinātnes ministru. Savukārt ministru prezidentam lūdzam pasniegt atzinības rakstu Ivetai Maļinai Tabūnai. Lūdzu kolēģus atbalstīt. Kurā brīdī Latgalē? To var izrunāt. Droši vien, ka tas būtu ļoti labi un pareizi. Jā, paldies. Jautājumu ministriem nav, iebildumu nav. Apstiprinām. Paldies. Nākamais jautājums 3.1. Informatīvais ziņojums par jauniešu garantijas
īstenošanas progresu. Labklājības ministrs. Es atvainojos, izlaidu 2.5 noteikumu projekts. Energoefektivitātes pienākumu schēmas noteikumi izglītības ministrs, ekonomikas ministra vietā droši vien, ka... Jā, paldies, kolēģi, es lūgtu dot vārdu ekonomikas ministrijas pārstāvjiem un izstāstīt jautājumu būtību. Labdien, Jānis Patmalnieks, ekonomikas ministrija. Tātad mums priekšā ir energoefektivitātes pienākumu schēmas noteikumi, un šie noteikumi paredz, ka Latvijas lielākie elektroenerģijas tirgotāji gada laikā pārdotās elektroenerģijas apjoms ir vairāk nekā 10 gigavatstundas, būs energoefektivitātes pienākumu schēmas dalībnieki. Ko tas nozīmē? Tas faktiski nozīmē, ka šiem te elektroenerģijas tirgotājiem būs jāinformē savi patērētāji par energoefektivitātes pasākumiem. Tātad šis mums palīdzēs izpildīt, šis ir viens no pasākumiem, kas palīdzēs izpildīt kopējo energoefektivitātes mērķi, kas ir uzlikts Latvijai apmēram 10 gigavatstundas gala ietaupījumi, kas tiek panākti ar aktīviem politikas pasākumiem. Tātad šis ir viens no pasākumiem, kas ir paredzēts izstrādājot likumu, un šie noteikumi nosaka principā kārtību, kādā veidā šī te pienākuma schēma darbojas. Jā, paldies. Nekāda iebildoma nav, tur tā vēstule ir saskaņota. Labi, apstiprinām. Ministriem nav jautājumu. Viss apstiprinām. Paldies. Tagad gan 3.1 informatīvais ziņojums par jauniešu garantijas īstenošanas progresu. Labklājības ministrs. Jā, šis jautājums kā bija saskaņots ar visām iesaistītām institūcijām, bet gribētos atzīmēt, ka un varbūt informēt to, ka mēs 2018. gadā zaudējam Eiropas komisijas finansējumu jauniešu garantijām un zaudējam varbūt pirmo reizi mūsu ekonomiskajā vēsturē nevis pārkāpumu dēļ, bet tāpēc, ka mēs esam iekļāvušies rādītājos, kuriem netiek piešķirt jauniešu garantiju. Tātad bezdarbs valstī ir vidējais, jauniešu bezdarbs valstī ir vidējais zem vidējā no Eiropas Savienības līmeņa. Un šī programma bija ļoti laba un pieprasīta. No 2014. līdz 2016. gadam tika sniegts atbalsts teju 19 tūkstoši jauniešiem. Un visi viņi tagad ir darba vietās. Ja? 13 tūkstoši bija programmas, apmācības programmas, kur varēja iegūt jaunas apmācības. 1400 subsidētās darba vietas tiem jauniešiem, kuriem ir mazāka konkurētspēja. 2700 jauniešu apguva darba iemaņas strādājot nevalstiskās organizācijās. 290 jauniešu piedalījās mazā biznesa uzsākšanas programmā un 1700 jauniešu saņēma reģionālās mobilitātes atbalstu, lai varētu sasniegt gan mācību vietas, gan darba vietas. Tātad, kā es jau teicu, mēs esam programmu finansējumu zaudējuši, bet ļoti svarīgi šajā informatīvajā ziņojumā ir, ka mēs turpināsim sadarbību. Tātad pirmajā pusgadā un līdz gada beigām mēs izvērtēsim visu pozitīvo, kas bija šajā programmā, un turpināsim sarunas ar Finanšu ministriju, lai pārņemtu uz mūsu pamatbudžetu dažas lietas, tātad papildus finansējums, un arī mēģinātu pārprogrammēt tās Eiropas Savienības programmas, kas ir tieši novirzot papildus līdzekļus jauniešu garantijām, kas ir, kā es jau teicu, ļoti veiksmīga programma. Jā, labi, paldies. Šī veiksmīgā programma ir dienas kārtībā gan līdz katrā Eiropas padomas apspiedē, kurā dienvidu tautas Eiropas Savienības jā. Runā. Man tāds aizdomas, ka tad mēs pie viņas vairāk netiksim, ja mums ir svaki bezdarba rādītāji, viņu runā kā pa nākotni. Nē, nu, tā situācija ir nopietna Eiropas dienvidos. Piemēram, Spānijā ir ap 40% jauniešu bezdarbs, ir valstis, kur ir 68% bezdarbs, un
tie varbūt ir maldi, ka šie jaunieši negrib meklēt darbu, bet viņi tieši dodās, piemēram, Spāniju, to dara Anglijā un Francijā. Ļoti daudz jauniešu migrē uz šīm valstīm, un tāpēc arī Brexits varbūt ir radījis saspringumu arī šai jomā, jo Spāņu jaunieši darbojās meklēt darbu šajās valstīs. Tāpat Zviedrija varbūt patreiz uzlabojās situāciju, bet programmas sākumā izraisījās liels tāds skandāls publisks par to, ka augstākās amatpersonas aicināja Zviedru jauniešus doties uz Norvēģiju, jo Zviedrijā nav darba vietu. Ja, un tad šāds aicinājums varbūt izraisīja domstarpības un debatas sabiedriskajos. Tavā slēdienā tad spāņu jauniešu un grieķu tur iemesls ir, ka nav darba vieta, nevis nav darba vieta, nav darba strādāt, vieta, jā. Nu, es par Grieķiju varbūt un Kipru es nevarētu teikt, man nav tādas informācijas, bet Spānija, Itālijas reģiona tā tiešām ir nopietna problēma. Cik ir, piemēram, Grieķijā, cik ir statistika un cik ir reāla problēma, bet Spānija Nu, praktiski ļoti daudz valsts ir virs mums rādītājs. Tāpat Zviedrija ir pa 2% lielāks bezdarbs nekā mums jauniešu vidū. Skaidrs. Paldies. Vai ir vēl jautājumi? Jautājumi nav. Tad mēs pieņemam šo informatīvo ziņojumu zināšanai. Tā, līdz ar to mūsu sēdes atklātā daļa ir beigusi.